Valsts ir deleģējusi būvniecības uzraudzību pašvaldībām, bet tās dažādu faktoru dēļ nereti nespēja to paveikt efektīvi, ievērojot iedzīvotāju vairākumu intereses. Īpaši tas skar būvprojektus, kurus to virzītāji grib īstenot ekskluzīvās teritorijās pie ūdeņiem. Pēdējā laikā bijuši vairāki skandāli saistībā ar Garkalnas novada Lielā un Mazā Baltezera piekrastes apbūvi. Šodien novada iedzīvotāju pārstāvi meklē palīdzību pie Saeimas deputātiem. Stāstā Andris Lācars. Savrupmāja cēlēja vidū iecienītā Baltezera apkaimē, ekskluzīvākās teritorijas, protams, ir pie ūdeņiem. Šeit gan jārespektē tauvas josla un aizliegums būvēt aplūstošās teritorijās, taču būvnieki šos šķēršus dažādi cenšas apiet. Lielā Baltezera piekrastes iedzīvotāji norāda uz vairākiem zemes gabaliem piekrastes ielās, Zvaigznīšos un Zelmēs, kur viņiprāt notiek nelikumīgi būvdarbi. Par laivu māju maskētu savrupmāja celšanu, zemes uzbēršana aplūstošās teritorijās un citas darbības, kas apdraud šeit jau esošās mājas un nodara kaitējumu dabai. Taču pašvaldības sūdzībām reaģē kūtri. Ja to dara mežā, kur aiz tevis nekā nav, nu tad varbūt tas nav labi, bet varbūt, ja tur atras attaisnām. Ja to dara ciematā ar tradīcijām, ja, kur dzīvo pārstāvā ļoti daudz nabadzīgi un tāpat jau dzīves grūtdieņi, nu es domāju, tas nav ļoti labi. Saeimas pieprasījuma komisijas locekļi, uz kuru palīdzību cer garkalnieši, atzīst, ka pašvaldības amatpersonām ir jāspēj novērst nelikumīgu būvniecību un nevar aizbildināties ar privātu īpašnieku tiesībām, kuras esot neaizskaramas. Šeit vai patiešām tā ir laivu piestātņu uzturēšanai 300 kvadrātmetru mājām, vai tiešām šādā veidā pārkāpjot likumu, it kā ar likumīgu pamatu, manuprāt, pašvaldība nepilda šo satversmes tiesas spriedumu un nepilda likuma jēgu. Garkalnes novada vadības pārstāvi savukārt saskata problēmas nesakārtotajā likumdošanā un juristu veiklībā. Emocionāli runāt, jo mēs visi esam meistari. Emocijas ir tādas, emocijas ir šādas. Kaut vai jūs, Čebāns kundze, tikko raksturējāt, laivu māju. Nu, saprotiet, ja mums nav likumā formulēts, kādai jābūt laivu mājai, mēs nevaram. Ja mums atnāk advokāts, kuram maksā naudu, ieklāja, un viņš lieliski tiek galā ar šīm lietām. Novada galva taisnojas, ka ir simtiem protokolu, ko par būvniecības pārkāpumiem noformējuši būvinspektori un pašvaldības policisti, bet to efekts tiek nonivelēts ar pārkāpēju uzvarām tiesās. Garkalnes situācija ir tipiski atzīst bijušais Jūrmalas mērs Romalds Ražuks. Mēs šādus projektus un šādus īpašniekus uzņēmumus saucam par čiekuru lasītājiem. Viņi iznoma dabas pamatni, vairākus gadus tur nekas nenotiek, tālāk ar domes labvēlību panāk transformāciju, un tā mēs zaudējam vienu dabas pamati aiz otras. Pieprasījuma komisijas locekļi atzīst, ka kopš valsts būvinspekcijas likvidācijas ir palielinājies konfliktu skaits, kas saistās ar būvniecības likuma pārkāpumiem. Varbūt šo iestādi vajadzētu atjaunot. Nākamnedēļ komisija sanāks vēlreiz, lai uzklausītu vidus un reģionālās attīstības ministru un citus par Garkalnes būvniecības lietām atbildīgos valsts dienestus. Andris Lācars, Aigars Kovaļevskis, speciāli Latvijas televīzijai.